Dobrý. Tak, šodien 12. lekcija. Pēdējās augusta dienas. Iesilgoties sākam ar augustu. Lai gan nu augusts jau tā kā beidzās. Tad man jāatras, kā jums gāja augustā. Var teikt, ka man gāja tā, kā es tur iepriekš stāstīju mazliet trakāk vai mazliet šausmīgāk. Bet daži ir raksturojuši augustu, ka iet šausmīgi, jo karma, kur atstrādājas, nāk nu, tā kā lielos vai daudzumos vai lielos apjomos, ātri atstrādājas, un līdz ar to cilvēks, nu, teiksim tā, vai nu ātri ceļas uz augšu, vai ātri paceļas savas vibrācijas, vai ātri jeb apjomīgi, jeb ļoti daudz ko atskāž, vai ierauga, vai saredz patiesību. Un tieši tā kā augustā mums liekot arī septembra sākumā, es esmu jau pagājušies teikusi, ka nāk dzīves lietas, bet pašā apakšā zemapziņā kamēr tur izceļās no tās zemapziņas vienu lietu, otru lietu, trešā. Viņas ir tur dzīves, bet viņas ceļās, un mēs viņām strādājam, tīram savus vagonus. Bet pašā apakšā ir nokrūstas tādas lietas, no kurām mums ir tā kā bail. Vai arī tā kā mēs pat negribam vai baidamies viņas ieraudzīt. Un tad pirms tām lietām, tātad jums no zemes ceļas un ceļas tur augšā viss, kas jā, tātad zemapziņa tā kā ir neredzamā daļa. Lietas ir pa vienai tur paceļās, un tad mēs paceļas trīs dienā vai piecas uzreiz, un tad mēs ar viņām apziņā, nu, to sauc, ka viņas izgaismojas, viņas parādās tā kā apzināti tiek ieraudzītas. Kaut kas cilvēks savējās viņas ieraudam. Tad pašā apakšā, tātad, nu jā, ok, ir dziļākas lietas, ir sāpīgākas lietas, tās arī ceļas uz augšu. Nu, es nevaru teikt, ka katram viena lieta, varbūt kādas vairākas, bet ir lietas, kuras tur stāv, un mums ir bailes viņas ieraudzīt. Līdz ar to starp šīm lietām, un starp tām, kuras celsies, kuras mums ir baili ieraudzīt, vēl pa priekšu ceļas bailes, bailes ir mazliet tādas dīvainas, tāpēc, ka mēs pirmajā brīdī nevaram viņus konstatēt, kas tās par bailēm. Ja mēs esam pieraduši strādāt konkrēti, tur bailes no tā, ka man pametīs, bailes no tā, ka man atstās, bailes, ka būšu viens vai vienam kādas cits veids bailes, bet šīs ir tā, ka bailes pašam ieraudzīt, piemēram, savas bailes no tums. Bailes ieraudzīt, un tā problēma vēl ir tikai pēc tam. Piemēram, bailes no tums. Nu, es tādu triviālu vienu piemēru paņiem, jā. Līdz ar to, tur tā kā tāds varētu būt nu, dubulta baiļu sistēma, un tur jāpieliek vairāk pūles, ir vairāk sava griba, jeb jāformulē sava griba, vai ja es saku nodoms, kad jā, arī to, ko es negribu redzēt, arī to, ko man ir bail sevi ieraudzīt, lūdzu, lai es ieraugu. Ka mēs dodam paši sev, paši savai zemuziņai komandu jeb atļauju, ka jā, arī šis te ir tas, ka es esmu tagad pietiekoši tikus, esmu atrīgs, es apzinos, ka tādas lietas ir, jo parasti bailes, pamatā bailes no nezināmā. Kāpēc mēs arī saka, ka nāves, bailes no nāves ir dziļākās, ja? Bet kāpēc? Tikai tāpēc, ka mēs nezinām, kas ir tās robežas būs. Viens veids, kā pārvarēt bailes no nāves, tātad ir arī attīstīguma zināšanas un sapratne vai caur zināšanu vai caur jūšanu un sedošanu.
saprast, ka tur nav nekādas nāmas. Uzzinām, kas tur ir, šīs bailes vairāk nav. Tāpēc mēs arī baidamies ieraudzīt tos kaut ko, kas tur ir, jo mēs nezinām, kas tur ir. Un reāli mēs baidamies ārkārt sākārt uzcelsies par kaut kādu tādu galīgu nelabu lietu. Vai man mūs bail, kad ārkārt, ka tad jau es būšu ļoti slikts, un kā es tā vispār jums uzzināju, ka kaut kas tāds manā zemziņā. Piemēram, es domāju, ka esmu ļoti daudz cilvēks, kad izrādās, ka kaut kādā sfērā, kaut kādos konkrētos apstākļos, es esmu skops. Jo man kaut kāda trauma tur ir bijusi. Un tagad atzīt, ka nu, es tāds dāsnes cilvēks, kurš visu uzskata, ka esmu dāsnes, un es visu laiku dalos un dod un tā, un pēkšu atklāju sevi, ka es esmu skops. Nu, man pašam no sevis baila pārprāt. Ja kā es tā domāju, ka tā, un pēkšu es atradu vienu apgabalu vai vienu sfēru, ja, kur tā nav. Ja, es pats, tā kā, pati vai pats savās acīs izskatos slikts. Es baidos no tā, kas pats savās acīs izskatos slikts. Nu, jau nerunājāt par to, ka sabiedrības acīs un mātas acīs un visās pārējās. Lūk, tāpēc tas ir tāds, nu, tiksim tā, advancētāks piegājienas bailē, lai varētu pastrādāt arī šajā jomā. Tā mums liet dzīvāk un atļaut sev. Nu, lai vai citur tas nesmuk izskatīsies, bet es atļauju sev to ieraudzīt. Vai cik man bailīgi būs, bet es atļauju. Tā. Un par augustu varētu teikt, ka pašlaik, nu, ap augusta beigām notiek lielas pārmaiņas enerģētikā. Un šīs nu, ar uzsveru, ka ir lielas, tāpēc pats augusts, un ka viņas turpināsies nākošos mēnešus. Nu, par nākamajiem mēnešiem mēs jau tā kā runājām, ka tad būs septembris, un mēs jau ieskicējām 5. oktobri, un tad 5. oktobri, un to 5. un tad tiešām ir tie nākošie mēneši, ka šīs lielās ar uzsveru lielām pārmaiņas enerģētikā notiek. Un kā tas fiziskā veidā mums skar vai izpaužas cilvēkiem, tad pirmām kārtām sāsinās viņiem esošās slimības, ja? Vai, teiksim, slimības pasliktināšanās tā stāvoklis, ja? Ja viņas ir bijušas mazliet latentā veidā vai mazliet tur tāds, nu, kā saka, mazliet iesnes, ja tad ir riktīgs iesnes. Otrs, pastiprinās, es teikšu tā, pastiprinās slimības. Pavājinās imunitāte otrais. Līdz ar to, ka mums lielais risks ir kaut kas atrēt. Tad ir jūtams bezspēks. Nu, to tā kā varētu saprast, jo, protams, ka ķermenis prasa un šis darbs, lai celtu ārā no zemuziņas, dzīves lietas vai vispār tās no zemuziņas arī prasa enerģiju. Ja? Šis process atrasa enerģiju. Un līdz ar to, ja šobrīd, nu, teiksim, augustā notiek lielos apjomos un ātri, tas ir intensīvi, tad tas paņem savu enerģiju. Līdz ar to mēs jūtam vairāk bez spēku. Un kā ceturtais tiek minēts emocionālās grūtības. Nu, tā tad vairāk ir kaut kāda lieta, kas mums satrauc, vai uzdzen šīs emocionālās emocijas mums, nu, teiksim, tā uzcap, vai arī apkārtni ir tādi, kas mazliet, kēršķi vārts uzdražāt, uztrauc, ne, bet satrauc. Nu, un ļoti vienkāršas zāles šajā brīdī tiek ieteikts, kā praktizēt pateicību. Ar domu, es pateicīgs šīm pārmaiņām, kas notiek. Un pateicība būs tā, kas tev pārnesīs pār šīm periodam. Tāds pavisam vienkāršākas prakses iesaka teikt, nu,
no rīta pamosties, ja vēl kaut vakarā ir gulēt tie brīdis, kad tev ir, vai no rīta kamēr sēdi spodi, vai vakarā kamēr sēdi vēl spodi, pirms gulēt tie dienas. Jā, tās 30 sekundes var pateikt paldies pilnīgi par vienalgu. Paldies, ka es alkoju, paldies, ka es eju, paldies, ka es redzu, paldies, ka es esmu paēdzu, paldies, ka es varu mīrīgi iet gulēt. Vienalga, daži burtiski kaut vai 3-5 lietas, pavisam vienkārši par ko pateikt paldies. Tas, šī pateicības enerģija palīdz mūsos tikai galvenaisām šīm grūtībām. Un ja es gribēju minēt tā, ka pagātnē, no citiem pagātnē, kad bija karš, pirmais, otrais pasaules karš, tad grūtības bija pārsvarā fiziskas. Tad fiziskajā plānā bija grūti, ja? Fiziski grūti. Nu, varbūt jūs esat teikuši, ka bija 12. Gadu te runājām, ja, kad ir vai informatīvais karš, ja, vai cīņa, vai karš astrālajā plānā. Ja. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tagad ir psiholoģiski grūti. Psiholoģiski grūti. Jo mēs par sevi katrs ieraugam dažādas lietas, kas nāk ārā no zemapziņas. Ja. Mums tās nav visai patīkams, jo pēc tās traumas, kas ceļās augšā. Un tas viss mums prasa psiholoģisko piepūli. Līdz ar to, kā pašam grūti psiholoģiski, tā arī citiem. Es mēdzu teikt, ka šobrīd ir laiks, kad trenēt psiholoģiskos muskuļus. Fiziskos jūs varat trenēt zālē, bet psiholoģiski muskuļi arī jātrenē. Un tiem, kam ir vairāk, tiem psiholoģiski un emocionāli grūtā. Nu, tiem, kam stiprāk vai stabilāk, tad tiem ir vieglāk. Un pamats ir centrēties sevīdiem. Centrēties sevī. Un kā atcerēties jau no lekcijām, ja tā tad nevis no klīšu uz āru, bet aplīšu uz aplīšu centrēties. Tieši augustā ir uzskārts, ka šīs te enerģijas, kas nāk diezgan spēcīgi un vienveidīgi, ietekmē cilvēku visos līmeņos. Nav tā, ka tu pēkšņi tagad fiziskais strādājas vai astrālais vai mentālais, bet liela ietekme ir uzreiz un visos līmeņos. Līdz ar to tas arī, protams, padara to lietu grūtāk. Tā. Tad pie reizes mēs šodien runāsim par, es ceru, ka pie tiks laiks runāsim par tādu radītāju, kā Melnēs mēnesis ir Lilita. Šeit es tikai pateikšu to, ka tikko, un tas vienkārši sasaukā par tēmu, ka tikko 25. augustā strādītājs, ko sauc par Melnu mēnesi, ir piekavās Lilita. Tas ir no astroloģiskajiem, viens no astroloģiskajiem rādītājiem mainīja zīmi un iegāja svarus. Svaru zodiaka zīmē. Līdz ar to tā lēnām pārējot runāt par kultus septembrī. Līdz ar to septembrī. Nu, tiek mums mazliet kaut ko zīmi, kāda zīme ir svarīga. Tad tur ir tāds lietas kā taisnīguma jēdzienas likumība. Nu, es tu piecas uzcēlu, ja? Tāds ir taisnīguma jēdzienas likumība. Taisnīguma jēdzienas likumība. Partnerība un sadarbība. Līdzsvars un mērnība, nu kā jau svariem, ja?
tie, kas ir svaru pietriešana, jau arī tādu redzi. Sabiedrības viedoklis un principiāli izvēle. Sabiedrības viedoklis Nu, tad ar šīm lietām būs mazliet grūtāk. Un nāks dažādi veidi pārbaudījumi, lai kurš cilvēkam gribēsies nebūt taisnīgam, neievērot likumus, izpaust vairāk savu ego, nevis sadarboties ar partneri, iziet no līdzsvara un būt nevis mērķīgā, bet vienā vai otrā galvībā. Un vai nu pakļauties sabiedrības viedoklim, vai kaut tieši otrādi principiāli izvēlēties savu, nepadomājot. Jā, es principiem izdarīt izvēli, nevis izsverot. Tā. Un augusta beigās tā kā jau kaut kāds apjoms no vienotības ir izcēlies un iztīrījies, kā saka vagonu, apjoms ir iztīrījies, tad lēnām sāk veidoties jau cilvēkam jauna stabilitātes sajūta. Jauna stabilitātes. Katrs vienkārši var pievērst uzmanību, ja, ka tātad sākumā brīdī, kad ir ļoti tīrījies ārā kaut kas, ja, mēs, protams, esam tādi haotiski un nestabili šūpojamies, un tad lēnām sākam nolīdzsvaroties, ja, un mēs šī stabilitātes sajūta nebūs tāda, kāda ir bijusi arī iepriekš, bet viņa būs vienkārši jauna, tātad vienākamajā pakāpē, vienākamajā spirālas vidumā, bet viņa būs savādāka. Vai, teiksim, varētu teikt, ka jūs šo iekšējo mieru vai stabilitātu sajūtu. Jā, līdz ar to, no tā nevajag nobīties, kad redzes tagad jūtos kaut kā vienaldzīgi, vai tur kaut kā citā, vai šeit, vai savādāk. Vienkārši saprast, ka jā, tagad ir savādāk, citādāk šī stabilitātes sajūta būs manās sajūtās. Tā. Vēl jāvar augstā atzīmēt, ka drušana pievēršot uzmīmē nebija. Tā saucamies maģiskais datums, jā. 8.8.8, kas saucās Laulas vārti. Jo tas esīts Laulas vaiksnāja, tad bija 8. augusts, 8.08. Un gada skaitlis saskaitot kopā arī ir 8, jā. Tāpēc 8.8. Kas bija, nu tā kā zīmīgs portāls enerģētiskais, kas šajā laikā atvērās un ko cilvēki meditēja tajā dienā, kā cilvēki varēja izmantot arī apzināti. Tā, nu tad septembris mums iezīmēs ar to, ka 6. septembrī planēta Venēra paliek direkta. Tas ir novērs retrogrāda, bet iet no Zemes skatoties tagad pusdienā vai uz priekšu, kā mēs sakam. Un mums ir septembrī divi aptumsumi. Tas ir 13. septembrs, kur ir daļais saules aptumsums. Daļais saules. Tad es iezīmēšu jau pieminēto 21. septembri, kur ir saulstāvi. Un 28. septembri, kas ir pilns mēnesis aptumsums. Nu, tā kā šajā mēnesī ir divi aptumsumi, tad saprotam, ka tas arī nebūs viegls. Un... Tā es to uzdeju.
dienu tādu zīmējumu par septembri. Tad es izstāstīšu. Tas zīmējums ir loks ar bultu, kur kā vecos laikos tā. Jā, es izmantāju tā uzzīmēt kaut kā tā. Loks, tad viņa kaut kā atkalk, jā, kaut kā atkalk. Un tad to bultu kaut kur šāvis pie. Savukārt, pastāstot tā, ka varētu iedalīt septembri trijās daļās. Tātad pirmais septembri sākums ir apmēram līdz 21. septembrim šo bultu atvilks. Līdz ar to mūsu psihija, mūsu ir cilvēkus uzvilks. Ja mēs izjūtīsim spriedzi ar vienu lielāku un sakāpinātāk. Tas ir tāpat tā, kad nospriedzi būtu vēl, atpakaļ, kad nu, viss tālāk mēs jau tagad vēl ir apjot līdz pēdējiem. Līdz ar to jārēķinās arī, kad apkārtējā sabiedrībā ir arvien pieaugošāka spriedze. Ja ir šis sasprinklaps, tad, protams, daudz arī uzvilkties un satraukties un domāt, ka tas ir stress un kā lārprāts un mēģināt šo stresu noņemt. Bet, principā, tas ir tāpēc, lai vēl ar vienu sakāpinātu, nu, teiksim, vai emocionālo fonu un vēl to, kas tur ir, tātad to, no kā mums ir pat baili ieraudzīt, to mest uz augšu. Ja mēs šo procesu ejam zinātu, tad mēs zinām, ka šīs prieguma rezultātā apmēram līdz 20. septembrim, ja, šīs spriedze būs un mūs metīs ārā šīs lietas. Kādā brīdī gribēsies uzsprākt, kādā brīdī gribēsies kaut ko pateikt, ja, kādā brīdī gribēsies, nezinu, rindā izbļaustīties rimī, ja, kaut ko tādu. Bet mēs tā kā, ja ejam šo ceļu apzināt sevi vērojam, zinām, kas notiek, un mēs skatāmies, ok, kā es tagad daru. Mēs varam to darīt, bet mēs to darām apzināti. Un tas jau vien, tā ka mēs pieliekam izrēģēšanu apzināšanos klāt, tad mēs iztīram to, kas tur ir. Un otra, protams, daļa būs cilvēki, kas to ies neapzināt. Un vienkārši to laikam izkalpuši prāks augšā. Mēs tie, kas to zina, mierīgi uz to rēģējam, bet tātad tajā brīdī viņam kaut kas ceļas augšā. Mēs atļaujam, mēs paskatāmies uz viņu, kā mēs darām, mēs neiesaistamies un nerespondējam uz to, ko viņš tur tīra. Mēs pacietīgi skatāmies 10 minūtes, kā viņš izbļaustās, palaim ar galvu. Sākam, paldies Dievam, vēl viens tīrs, lai iet ar Dievu ir tālāk. Jā, savukārt, jā, mēs emocionāli viņu tīrīšanās procesam, mēs aizdamies savukārt savējos, novērojot no malas un saprotam, kas mums notiek. Tātad šis ir tas posms, ja, kad gulta tiek atvilkt un mūsu spriegu un to spriedzi cilvēkos vai cilvēcēvēs arīdībā vēl sakāpim. Tad otrais posms ap 21. Tātad tieši saulgrieži, saulstāvi, precīzāk runājot, teiksim, no apmēram 5 dienas, ja, 3 mums ir, mums paņemam 5 dienas, pirms un pēc. Būs brīdis, kad šī bulta būs atvilkta līdz pat pēdējā. Un tad iestājas tāds brīdis, apstāšanās brīdis. Relatīvi, teiksim, tāds miers vai stabilitāte, ka viss tā kā noklust, viss ir. Uz ko jākoncentrē tajā brīdī uzmanība? Uz pašam savu mērķi. Ja mērķi, kuru gribas sasniegt, vai uz kuru dzīvē ejam. Un tur var būt dažādi. Tas var būt mērķis uz mēnesi, mērķis uz gadu, mērķis uz 10 gadiem, sapnis dzīvei visai. Ja, bet tā tad mērķis. Ja mēs šo mērķi saprotam,
ko dara bulta, uzvilktā bulta, var atrast virzienu, kurā vidū. Ja man mērķis ir spēlēt labu futbolu, tad man nospriegotās būtas virziens, kurs tur. Bet, ja man mērķis ir labi dziedāt, tad man nospriegotās būtas virziens, kurs tur. Tāpēc, ja tur šīs piecas dienas, kad cilvēks apzināt, saprot savu mērķi, lai būtu var ieņemt pareizo virzienu. Vai virzienu, kas ir saskaņā jūsu pašu mērķi, ja tas nav pareizi vai nepareizi, bet tas ir saskaņots, kuriem jūs gribat virzīties. Ja. Varbūt viens grib braukt alās uz Himalajiem, ja, bet varbūt viens grib piedalīties rallijā ar mašīnu. Varbūt viens grib sevi attīstīt kaut kādās garīgās lietās, viens varbūt ir pievērsties tieši fiziskai. Jo, kāpēc tas ir vajadzīgs? Jo trešajā posmā, tātad septembra beigas pēc saulgriežiem, šo nospriegoto būtu palaidīs vaļā. Tajā brīdī, kas notiek, tā būtu pātrinātā virzienā, tas ir cilvēks, pātrinātā virzienā, automātiski iet uz to virzienu, kas ir viņa mērķa virziens. Mēs iegūstam ļoti lielu pātrinājumu un virzību uz savu mērķi. Mūsu visa vide, visa apkārtne uz to pavirzīs, to atbalstīs, un mēs tur nokļūst mērķi. Līdz ar to, tā, kā to saka, feature zīte, vai tā jēga ir tajā, ka tajās piecās dienās ja tā būtu, nu, teiksim, tik novirzīta nepareizā virzienā, tad viņa ļoti ātri sāks iet nepareizā virzienā, ja būs neizvēlēts pareizais vai atbilstošais mērķis. Un tajā brīdī cilvēks ātri sapratīs, nē, oj, nē, tas nav tas, es taču negribēju dziedāt. Nē, noteikti, nē, es negribēju dziedāt, nu, vajag ravēt burkānus. Tad ļoti ātri būs tāds velziens pa pieri, nē, ne uz to pusi lidoju. Un tad lidošanas gaitā būs ļoti jāmaina virziens un jāizdomā mērķis un jāiekarēs vai savā, nu, savā atbilstošajā virzienā, kas tad, ko gribas. Līdz ar to šeit ir svarīgi patiesa griba, nu to, ko es patiesi gribu, jā. Ja? Patiesi gribu. Jo šeit, atceramies pie no lekcijām par vagonu grāmēšanu, jā, ja? Šeit tie visi aizprāvētie vagoni, ja tās traumas zemapziņā mums uzliek visādu prāsu brīles, un mēs to savu patieso gribu neredzam un nespējam sajust patiesā gribu. Jo patiesā griba, gribu mēs sajūtam, atcerēties, pie sievišķās enerģijas, jā. Bet tā kā ir tik daudz uzslāmojami tie zemapziņā no tām traumām visādām, tad mēs domājam, ka mēs gribam tur to un to, tāpēc, ka redz tur, nezinu, tādai un tādai vecmāmiņai bija šādi tā un tā, mēs nesam to programmu, ja. Tad mēs atkal domājam, ka mēs gribam to un to, bet izrādās, ka tas bija tāpēc, ka tur cik tā tādas un tādas problēmas, vai tāpēc, ka zemapziņā no bērnības un ir tāda un tāda trauma. Un tā, ka mēs tās traumas tur reaģējam, tad mēs kaut kā saskatām beigās, kas tad ir mūsu, mana paša patiesā griba, ka tās traumas ir novāktas. Līdz ar to, kā tipos vārdos šo zīmējumību, šo procesu septembrī savs par saspringu un atlaišanu. Ja? Tad saspringzina vai nosprieko būtu, pēc tam apstājās no tēmē virzienu, ja, uz kur mērķi tad lidosim. Un tad atlaiž, lai ar ļoti lielu pārtiņām varētu to izdarīt. Līdz ar to, ja, tātad, ja mēs to zinām, tad mēs apmēram saprotam. Savukārt, mēs varam būt gatavi, ka brīdī, ka tās būtas palaidīsies, un palaidīsies visiem cilvēkiem. Līdz ar to šeit var būt brīdis, ka būs tāds bišķi liels hauss sabiedrībā, jo būs cilvēki, kas lidos ne tajā virzienā, kurā viņi grib. Līdz ar to būs daudz kļūdes, neapdomāti lēmumi, vai kaut kāda cita veida tādas aizraušanās vai kaislības, ja kamēr sapratīs, bet uz kur būs jau jāiet. Pamēģinās vēl citu virzienu, ai, ne tur arī, ne tur. Nu, tad, kamēr noorientēsies un atradīs savējo.
Ko tas mums savukārt attīsta, šis laiks, tas ir dziļu pacietību. Jā, jeb nu, ļoti izteikti pacietību. Nu, ja es gribu teikt, protams, mums vēl pacietību ir nepārāk, vai ir iecietība vai sapratne, principā. Jo, ja nav sapratnes, tad pacietība ir arī man jāņems, jā. Tāpēc, pacietību sapratne. Par procesiem, kas notiek, līdz ar to varam ļaut cilvēkiem kļūdīties, pieņemšot nevienamākos lēmumus, jo, kā saka, tā būs galva no savām kļūdām. Tāpēc iesaka izvēlēties un padomāt par šo patieso mērķi savu pirms šīs brīvgaļas, kad būtu tiek palaistē. Kā vēl viens tāds ieteikums ieteikts apzinātība, ja būtu šeit un tagad apzinātība. Tātad būtu šeit un tagad pieņemt to, kas notiek šajā momentā, lai arī kas tas būtu. Un man pašā patika vārdu cienīt notiekošo. Tas, kas tagad notiek, es cienu šo, kas notiek tagad. Cienu notiekošo. Es cienu pats savu zemūdziņas tīrīšanās procesu, es cienu citu zemūdziņas tīrīšanās procesu, jā. Es cienu to, kad es nomērķējos, citu nomērķējos, es cienu viņu kļūdes, es cienu arī pats savējās kļūdes. Nu, ar pirmo reizi man nesanās uz to mērķi, ko es gribēju vai patīso, ja es rādījās, ka jāpamaina mērķis. Pamaina mērķi, esmu elastīgs. Jā, cienu to, kas man tiek tagad un daru savas izvēles tādas, kādas gribēs. Tā. Un, nu, vēl plašāk, jā, varbūt ne tikai Rimī, ko mēs redzam rindās, kas notiek, bet arī pasaulē šis saspringums būs jūtams. Līdz ar to arī pasaules telpā, nezinu, vai tas atpropļos mēdī telpā, vai televīzijā, vai kā var sāsināties konflikti, jā, jo būs spriedze pieaugoša. Var pacelties, teiksim, no kaut kādas konkurenta apslēgtās lietas vai manipulācijas, jā, kas var tikt ieraudzītas šajā saspringuma brīdī. Līdz ar to ir savukārt tur ir ieteikums no saspringums pasaulē. Saspringums pasaulē. Līdz ar to atkal ir ieteikums mazliet septembrī atslēgties no kaut kāda veida sabiedriskajām debatēm, tur strīdiem, vai tur, nezinu, varbūt pa televizoru, radio vai mēdījos, kas notiek, ja? Jo saprast, ka šis brīdis ir saspringums, tātad šie visi konflikti celsies augšā. Un savukārt skaidra domāšana uz mīnus septembra beigām, ja? Kad būs palaistas būtis, kad cilvēks sapratīs, tad ir mans virziens, nav mans virziens, ja? Kad pārorientēsies daudz maz uz savu, katrs savējo. Līdz ar to sēdējām štāds mēnesis koncentrēties uz sevi. Jā, spriegojamies paši, tīram savu zemūdziņu paši, pēc tam koncentrējamies uz savu patieso gribu un savu patieso mērķi, ko gribu es. Kas man ir teiks dzējokus dzied saugriežos, un pēc tam ar pātrinājumu dodamies tajā virsienā, ko esam izvēlējušies. Tā, sapratne, jā, kuras tu biji dzīve pacietība, tātad sapratne un pieņemšana. Jā, attīstās pieņemšana. Gan savu, gan citu cilvēku procesu. Tā, un tad jau būs tas mūsu
Ķirmināties 5. oktobrs, jā? Jā. Mēs septembrē, tad mēs paliekam pie tā datu. Jā, izvinot, tad... Nu, cik viegli vai grūti būs, es nezinu. Protams, kad vieglāk tiem, kuriem ir patīrījuši savu zemotviņu, savus vagonus, būs vieglāk. Bet savukārt iedroši viens ņems labu raustu. Pārējiem ar savu mieru sevī. Jā, tad kad darba vietās, kad ģimenēs, kad rados, kad uz ielas, kad sabiedrības, gan visi kur citur, jā, šie procesi notiek. Nu, tad, kā būs beidz informētība, ir puse no sagatavošanās, jā, kādā vietā. Tas bija tad par augustu un septembri viss, jā, vēl jautājums jā par šo. Vai ir saprotams daudz maz? Kā mēs gatavojamies, uz ko ejam, ar ko apzināti strādājam? Un tādas izpausmes paši no sevis un citiem sagaidām. Tā, atsākot otro daļu, cilvēka rādītāju, dzimšanas datu rādītāju lekcija. Tātad sākumā mazliet atkārtojums, ko mēs izņemām. Mēs pagājušajā lekcijā izņemām gandrīz visu pirmo bloku. Tātad mēs izņemām visu par dzimšanas datiem sākumā, jā, pakšpunktiem. Mēs izņēmām pa vārdu skaitiem ar atlikšpunktiem. Un mēs izņēmām psihomotors. Un tātad mums no pirmā bloka palika neizņēmts trešais lielais punkts par cikliem. Un piektais lielais punkts par veselības skaitu. Tad, un tad šodien bija paredzācija pie otrā bloka. Jā, kopā ir trīs lielai bloki, jo būs trešais. Otrajā blokā iepildus kaut kas novests astroloģijas, kaut humi, karmiskie kolumi, kosmiskais pulkstenis. Nu, man tā kā plāna šos divus paredzētu šodien. Tad tāds apmēram mums plāns šodienas darbā. Un šobrīd es tā kā šis ir diezgan tā apjomīgi, vai savukārt mazliet atkal cipriski. Šeit būs tāds reizināšanas, bet tam mēs varam iziet cauri ātrāk. Līdz ar to es sākšu ar šo punktu, pirmā bloka, piekto lielo. Tad es mēģināšu izņemt ātri trešo, tad būs pirmais bloks pabeigts, un tad iesim pie ārēs, kas nekaut humu. Tāda apmēram šodienas dienas kārtība ar to, kas mums vajadzētu strādāt. Tātad no trījiem lokiem un jāpārējais atkārtoju, ka mēs esam pirmā loka, loks. Mums ir piekto lielo punktu, jā? Un tas virsraksts viss kopā ir veselības skaidrs, enerģētiskais skaidrs, mentāls skaidrs, mentālais mūnijas vai uzdevums. Jā, tas viss kopā savas kritēs punktus. Bet uzreiz sāksim tātad ar 5-1. Un jā, tas lielais virsraksts veselības skaidrs. Veselības skaitlis mums ir dzimšanas
dienas, datumu, skaitļu, enerģijas. Tātad dzimšanas datuma skaitlis. Ja jūs vēl atceraties, tad mans piemērs uz tāpēles bija Ilze Vērziņa 23. no 7.1964 ar tādiem datiem, jā. Tāpēc es kaut kur jāuzrašu. Tas mans piemērs bija tā, es izskatīju 23. no 7.1964. Savukārt jums tātad es iesaku uzreiz ņemt katram savus dzimšanas datus, jā. Likt to piemēram uz savienu. Līdz ar to mums šeit ir pilns datumu skaitlis. Un skaitlis ir 23, kas sastāv no diviem cipariem. Divi. Un 3. Kādam ir 0, bet ir svarīgi jau 2. Un tad, kad jūs saplasot kopā, tas ir 5. Šeit šajā rādītājā, kad mēs runājam par veselības skaitli, gala cipars ir 5, kas mums ir vajadzīgs. Savukārt arī 2 un 3 mums būs vajadzīgi zināt. Katram šim skaitlim, katram ciparam, ir sava enerģija, teiksim tā, gan divniekam, gan trīniekam, gan pieciniekam. Un ja cilvēks šo enerģiju izmanto nepareizi savā dzīvē, tad bojājas vai orgānu vai sistēmas, kas par šo ciparu atbild. Un tagad būs brīdis, kad mēs pierakstīsim dažas lietas. Tātad ciparu, par ko atbild katrs cipars, veselības skaitlī. Cipari mums ir no 1 līdz 9, katram pretī būs kaut kas. Pirmais – vienīgs. Sirds un asinsvadu sistēma. Divnieks, gramošanas sistēma. Trīnieks, galva un orgāna, kas ar to saistīti. Četrinieks, kalpošanas sistēma un āda. Piecinieks, asinsradas sistēma aknas. Sešinieks, izdalīšanas sistēma. Septiņnieks, kaulu sistēma. Mugurkauls, muskuļi, saites. Astotnieks. Nervu sistēma, apakšstilvi. Devītnieks. Endokrīnā sistēma, pēdas. Skaidrs, viens trīnieks,
un ir jāpievērš uzmanība tātad galvai un visiem orgāniem, kas ar to saistīti. Mums ir, kas mums tad bija, zobi, ausis, kakls, deguns, tas viss ietrops pie pie orgāniem, jā, kas saistīti galvu acis, ausu, deguns, nu, zobi, kakls. Savukārt, ja jums ir divi cipari, tad mēs skatāmies kompleksā, ka gremošanas sistēma, mums ir divnieks, trīnieks, mums ir galva un orgāna, un mums ir asinsrites sistēma. Ja divnieks vai trīnieks, teiksim, gremošanas sistēma, ja mēs nepareiz ēdīsim, ja cilvēks nepareiz ēd ar šādiem datiem, tad viņam no tā asinsrites sistēma cieši. Ja viņam ir slima galva vai kāds no tiem apmēliem, kas ar to saistīts, kas atšu, kur atbild cipars 3, tātad viņa piecinieks arī cietīs. Nu, un savukārt var arī secinājums darīt otrādi, ja šeit cilvēku masīnsredzes sistēmā ir traucējumi, tātad, lai tos novērstu, vajag skatīties 3 un 2. Kas tur ir apakšā, ko var darīt? Tādā veidā šobrīd šim rādītājiem jūs katrs pats varbūt nebūt izvērsti, bet varat secināt savā dzīvē, kā ir jums, kam jāpievērš uzmanība un savu veselības skaitu izprast. Tā. Tu teici, ka nulē ir nozīmē kāda? Kāda? Tur bija. Kad nulē? Nē, kad ir nulē, 3 vai 3 nulē, tad ir tikai viens skaitlis, tad trīnieks. Tad nulē plus 3 ir 3. Līdz ar to nav divi atsevišķi. Līdz ar to ir, nu teiksim tā, dubulti jāpievērš tikai vienīgi vienai lietai problēmai. Jo šis ir saliktais datums, līdz ar to tie vesels trīs sistēmas, kas ir ierodas, kam jāpievērš uzmanība. Teiksim, diagnostējot to veselību stāvokli par cipariem, ja jūs kādi zinām cits kaut kāds veselības problēmas, kas neatspūkojas skaitļos. Jā, tas nozīmē, ka vajag šīs sakārtot. Tas nozīmē, ka cilvēks, viņam no dzimšanas ir dots tieši šitajos. Un ja problēma ir kaut kur citur, tad vai papasīt, nu bet kā tu tomēr ēdi, nu bet kā tu, kas tev ir, kas tev iezobāši te bija? Ja? Tādā veidā, nu, teiksim, tas tāds papildus masas palīgs arī grūti diagnosticējumām slimībām, ja? Kad ir kaut kāds tāds simptoms un tur kaut ko risina pilnīgi citās, teiksim, nezinu, ar nerviem strādā, ja? Bet, ja cilvēkam tāds veselības skaidrs, vajag paskatīties, ar ko viņš dara šajā sistēmās. Runāt tieši par datumu, kurā viņš ir. Jā, tieši datuma skaidrs. Veselības skaidrs ir tieši datuma skaidrs. Tikai un vienīgi datuma. Ko tas nozīmē? Ka tieši šim skaitlim, teiksim, pieciniekam, atbilstošais orgānu un orgānu sistēma uzdod ritmu un to nosaka visam organismam. Tāpēc ir svarīgi tieši tas, jo tas ir vesels, viņš tik ritmizē vai nosaka jā, vai ietekmē visu pārējo fizisko ķermeni. Kā viņš strādās. Tāpēc tas ir tā kā nu, svarīgs veselības skaitlis un no tās sistēmas tā kā izgriež tā kā viss pārējais. Tad, ja veselības skaitļa, kā ar to strādā? Katrs pats mājās. Izliet. Tātad pirmām kārtām mēs varam vienkārši mans piemērs bija divi
skatīties uz ciferi 5, līdz ar to saslēgties apzināti ar šī skaitļa enerģiju. Protams, ka viss, nu, teiksim, jēga un sals ir tajā, ka mēs to darām apzināti. Ja es zinu savu šo skaitļu, tad es apzināti eju ar video ieraugotu ciferu, uz to nofokusējos. Ja šī apzinātā darba nav, tad, protams, tie pirmie, kreisi būtu maz ietekmēja, ka šis darbs man tiek neapzināti. Kaut kas notiek, bet es to nevirzu tieši savu veselības ilgošanu. Un mēs varam paskatīties uz skaitļa simbolu. Un šos simbolus mēs arī pierakstīsim. Ja nodara simboli. Nodaras arī tāpat. Uzzīmēt paši ar savu roku uz āķēti lapas, pielikt mājās pie sienas un ikpalēt mums to skatīties. Ciferam viens atbilst punkts, jeb vertikāls vīde. Ciferam divi atbilst horizontāls vīde ar diviem punktiem galā. Skaitlim trīs atbilst vienā ar malu. Astotniekam ir 8 stūru. Tā, 7 staru zvaigzni. Un, nu, 6 stūri, mēs ir kā esam runājuši, ka šis 6 stūrs regulārais ir kā višu šūna. Tā ir jums sauc. Un tādās, nu, 6 stūru zvaigzni sauc Dāvida zvaigzni, jā. Zvaigzni šo simbols, un vienkārši pierakstīt ir tāpat. Nodiek kā priezums. Tātad 7 staru zvaigzni sauc par šumeru zvaigzni. Šumēru, citreiz šumēru. Tātad astotnieks ir vieglāk, kas ir mūsu pazīstamais ausekuļus. Par savu krausekuļi. Nosaukumi ir saules rats un vēja roze. Un devītniekam ir 9 staru zvaigzne, vēl grūtāk uzdīmē. Mēs tā kā uzdīmēšu skematiski viens. Deviņi. Bet labāk man patīk kvadrāts, kas sadalīts 9 daļās. Un to jau mēs pazīstam pie tikko izņemtās. Pitagora matricas. Tātad atkarībā no tā,
kāds ir jūsu datums, kāds ir jūsu gala cipars, vai arī papildus vēl tie divi jums tādi ir saliktajā datumā. Jūs varat mājās uzzīmēt konkrētu simbolu. Un atpakaļot vainu, ja kāds meditē, vai meditatīvas prakses, vai vienkārši tad, kad atslābinās un klausās kādu foršu mūziku, kuru viņš ir tajā brīdī paklausīties. Ja? Tad vainu paskatās uz šo zīmējumu, vai arī tik pat labi, vai vienkārši aiztaisīt atsiet un vizualizēt sev priekšā tieši atbilstošo simbolu. Tālāk tieši šo darbu, protams, ir viss izdevīgāk veikt katru mēnešu tajā datumā, kad jums ir dzimšanas diena. Tātad šajā gadījumā katru mēnešu 23. Datumā, lai pastiprinātu šo te enerģiju. Un tā kā te ir galā piecinieks, tad mēs vēl to vēl pastiprinātāk, mēs, protams, varam strādāt katru mēnesi, bet mēs jau īpaši varam strādāt tieši 5. Kas mums ir mājas, tad zināk, jūs trešajā mājā mēs varam ļoti piedomāt, apzināti un tādā veidā veicināt pašu savu veselību. Principā pašu savu garīgo praksi vai garīgo attīstības vai enerģētisko praksi. Tā, vai katram jums savas veselības skaitlis ir un tik tālu būtu tā kā skaidrs par to. Tā, tad nākamais. Kad katra mēneša pirmajā datumā
fons novainās, jo mums ir kalendārais mēnesis, un katru mēnešu pirmajā datumā, tad ir marts, tad ir tas. Man pašam ir viens cikls, un savukārt katrā mēnesī, kas ir tagad kalendārā, un ir atbilstošais kalendāra mēneša cipars, ietekmē fonu, kāds būs enerģijas tajā mēnesī astrālajā planā. Ja? Ko var sagaidīt? Tā. Tieši tāpēc iesaka katru mēnešu pirmajā datumā būt uzmanīgiem, pavērot, nu, pastrādāt ar enerģētiskajām praksēm, jo tieši tad var sevī daudz ko izmainīt. Un var šeit, sap citu tā kā, nu, protams, katrs cilvēks dzīves savā mēnesī, tad cilvēki, tāpēc cilvēki atšķirīgi uztver un realizē emocionālo enerģiju. Jā, varbūt, ka var bišķi paskatīties, ka tie, kas ir dzimuši vienā, mēnesī, ka tur šī emocionālā uztvera vai realizācija ir mazliet vienādāka. Mēs esam pieraduši skatīties pēc horoskopiem, bet arī tur, droši vien, teiksim, pēc horoskopa zīmes, teiksim, izmuši vienā mēnesī, vai arī otrā horoskopa zīme pārklāt, divus mēnešus, ja būs, kā saka, kaut kādu veidu atšķirības. Tā. Un tagad būs, kā vēl, mēs pieliksim klāt katram ciparam to enerģētisko izpausmi. Šito kā vajadzēs pierakstīt, jo man šķiet, ka tas mums vēl moderēs arī uz priekšu. Tātad, tas būs no skaitļa, man jāsaka tā, cipara enerģija, mēnešu līniju, tā sauksim. Garīgās izpausmes un egoismu enerģijas. Iedars kārtu mēs. Var ieklās ielikt kā es. Es pats. Divniekam. Izvēle. Pāru intuīcijas enerģijas un kaprīzumību un tumainības. Es tagad rakstīšu vārdu kaprīzuma. Enerģijas iekavās var ielikt otrs. Tas ir es un tevi otrs cilvēks. Man jau miedarbība ar otru divu. Trešais. Darbības, aktivitātes neatlaidība
agresīvas enerģija rūpības. Iekāp reāli vienkārši aktivitāte. Ceturtais. Šeit es mazliet jums gribu atgādināt vaišas 1, 2, 3, jums jau kaut ko neatgādīju. Matrics. Matrics. Jā. Jā. Pirmkārt, tas atgādina viengadnieku, divgadnieku, trīsgadnieku. Tāpēc tikko bija čakta matrice, kur bija, ja iesprūst to, tajā tad ir kaprīzums, pirmais ir egoisms apmierināt vajadzības, trešais ir aktivitāte. Tur pat no psiholoģijas mēs to varam sasiet klāt, tad ar viengadniem, divgadniem, trīsgadniem. Protams, arī čakta matrices bāze ir čakras. Tātad pirmā čakra, otrā, trešā. Tas viss, skaties no kuras puses ir grieži, kaut kādā veidā sajiet kopā. Tas papildus, lai jūs tā redz, jo vienkārši pēc tam būs grūtāk saskrēt jau to. Tātad ceturtajā vārdi informācijas kontakti, informācija kontakti, vārdi plus tankas, iekavās mācīties informāciju. Šī gudrība tātad ir šis pilnīgais liegums,
viedums, kas tā kā mums sabiedrēt čakri, ja? Tā, astotnieks. Pārmaiņas, pārveidojumi. Pārmaiņu, pārveidojumu enerģiju nes skaitlis 8. Pārmaiņu, pārveidojumu. Brīvības. Enerģija nes skaitlis 8. Iekavās, oj, plus anarhija. Mēs iekavās plus anarhijas enerģija. Iekavās brīvība, ja brīvi vienkārši. Tā, skaitlis 9. Augstākā harmonija. Augstākā, nu, ja varētu teikt, dievišķā ir kosmiskā harmonija. Kad ir harmonija jau saharmonizējies ar kosmosa likumiem. Nu, varklāt pielikt, varbūt vārdu reliģiozitāti, bet tas ir domāts kā parīga attīstība un muzikalitāte. Es tā, ka to nerakstīšu, bet tas tad ir augstākā apzīme, ar augstākā kosmiskā karonija, augstākā apzīme. Apzīme. Tātad, kad mana individa apziņa ir sakarmonizēta ar kosmisko apziņu, jā, tas ir kosmis lūkums. Un plus, mums ir maldi aiziešana no realitātes. Maldi, nu, es ierakstīšu ne realitāte, bet aiziešana no realitātes. Iekavās vienkārši augstākā apziņa. Tā, pie astotnieka bija pārmaiņas pārveidojums, tur varam ielikt vēl vārdu radoši. Radošo enerģiju, radoši, kas mums arī vārds būs svarīgi. Tātad, kādā mēnesī jūs esat dzimis? Tādā, tad atšķirties to cipari, tāda enerģija ir caur jūsu astrālo ķermeni. Līdz ar to pats no šī viedokļa pats galvenais mēnesis cilvēkam ir viņa dzimšanas dienas mēnesis, kad viņš gadā ir. Jo tieši šajā mēnesī ir tā enerģija, kas plūst savu jūsu astrālo ķermeni, plus viņa ir arī apkārtne. Ja, un līdz ar to jūs, nu, tā kā dubultā viņu varat saņemt un iedarboties ar pasauli. Un strādāt apzināt ar to. Tajā mēnesī iesaka, ka savas emocijas vienkārši tāpat vējā neizkaisīt, ja, bet mazliet atkal koncentrēties vairāk uz sevi, jo tādā veidā jūs šo enerģiju akumulējat sevi un palīdzat pašu sevi, līdz ar to savā stāvā ķermeni uzkrājat to enerģiju, kas jums ir atbilstoša un ir vajadzīga tieši konkrēti jums. Šajā brīdī tāpat kā tā, tātad, tur, kur es teicu tā pirmā, kur mēs rakstījām pie cipariem atbilstošos vārdus, tāpat es gribu ļoti, ļoti izcelt tieši šo, jo šo tieši šie skaidrojumi cipariem mums vēl būs vajadzīgi, ja jums tas ir uzrakstīts uz atsevišķas lapas vai kodītē, tad vienkārši ielieciet pirkstu šajā brīdī, lai mēs varētu izskatīties vēl šodien šajā. Notieksim tā tabulā vai rakstītajā. Un uzreiz, mazliet paskatījumot uz priekšu, es gribu pievērst uzmanību. Cipari viens mums bija. Lai saprastu, ja, tas ir es, pirmā čakra. Pašattīstība, uz mani vērstais, sevi, paša apziņa, individualitātes apziņa. Es gribu pievērst uzmanību cikaram 9. Ja, ka tā ir kosmiskā vai augstākā apziņa, ja, harmonija, kad ir sasniegta ar harmoniju kosmosa likumiem, tad es esmu tos apkūlis vai kā tam līdzīgi. Ko es vēl gribu pievērst uzmanību pagaidām astotniekam.
radošums, pārmaiņas, pārveidojumi, tādas skaita enerģijas, es šobrīd gribu uzsvērt. Bet pie tā mēs vēl atgriezīsimies. Tā. Atsevišķi pie šī punkta mums ir enerģētiskā praksis, ko šo te darīt. Pieprasīt vienkārši vienmācību enerģētiskas skaidri klāt enerģētiskās prakses. Tātad es stāstīju, kā mēs varam strādāt ar veselības skaidri šos simbolus vizualizējot. Ja? Savukārt, kā mēs varam arī strādāt ar šeit ar enerģiju. Enerģētiskās prakses, ja, pieraksta tātad balstās uz elpošanas vingrinājumiem. Prakse uz elpošanas vingrinājumiem. Jā, tu izelpi un katram skaitlim, kā no iepriekšējās lekcijas mēs zinām, atbilst kaut kādu veidu murti. Ja, jūs varat pašķirt atpakaļ savu altspēti, jā. Redz, man te ir lapiņas priekšā uzreiz, tad tas pats altspēti, ko es iepstītu. Un paskatīties tos burtus, kas atbilst jūsu ciparu. Tātad manā piemērā bija cipars 7. Es paskatos altspēti, altspēram 7, man atbilst burti. E, K un R. Jūs katrs varat paskatīties savus būtus. Un šos būtus izrunā uz ielpu un izelpu tik reizes, kāds skaitlis šeit ir. Ir visai tā nosacīti grūti, skatoties, kā vai burti. Tajā brīdī visi jelpoju, tad, ja man ir 7, tad es 7 reizes uz ielpu varu skaitīt burtu E. Es varu mēģināt Q. Q. Es varu mēģināt Q. Es nevaru to, ka es kaut kādā nevaru, es labāk Q nē, tad skaitu. Un šādi 7 reizes skatu rīt vienkārši noskaitīt. Ja. Nu, sevišķi tad, kad ir mans mēnesis, tad es sevišķi to varu skaitīt. Jo šie burti tātad pastiprina skaitļu enerģiju. Un jā, iesaka iesākt ar to burti, kuru es vietāk izdomāju. Jo jāupot, nu jā, rrrr, man nesanācija, uz jāupu izdomāju. Pie astrālātiem. Mazliet tagad papildus izpratnē. Es gribu arī pārunāt par cipara enerģiju. Tātad enerģiju, ko cipars ņem. Šobrīd tā piemēru paņemot ciparu 2. Un pastāstīt to, tas arī būs cipara nepieciešams, ka cipara enerģijai ir trīs līmeņi, kā viņi izpaužas. Ja, jebkura cipara enerģija, es kā piemēram, vienkārši numurs 2, varbūt es varu lomīšu, jā, ir trīs līmeņi, kā tas izpaužas. Un šīs te izpausmes mēs apzīmējam īpašībās. Un īpašības, tātad šos līmeņus sauc augstākais, vidējais un zemākais. Un varbūt sāksim ar, nu, sāksim ar pirmo, tātad pirmais līmenis ir augstākais. Es varu vienkārši paklausīties, es nav stūkojis. Un tieši ciparam 2, jā, es uzrakstīšu, ar mans piemērs ir 2, jo mums tas būs vajadzīgs, pēc tam mazliet vēlāk, es pēc elpaņiem par ciparu.
Tad šī cipara augstākā izpausme ir šādas īpašības, kā čotki bubarcieji ceļi, precīzi mērķi izvēle. Ja, tātad izvēle, šis ir vēl svaru skārts, jūs pierakstiet lūdzu to, tas ir svarīgi. Ļoti svarīgi, jo šis būs tas, uz ko katrs mēs ejam šobrīd. Otrs – asoznanie vybere, vai asoznanie vybere, tātad izvēles apzinātība, ja apzināta izvēle. Umiņa satrudņķis redzi drugih, māka sadarboties, teiksim tā priekš citiem un citu dēļ, un vienmērsts. Nu, teiksim, uzticība, tas vēl mums tika vairāk saprotams. Ja, tātad es uzsveru četrus, skaitam divi, paldies Dievu, nav liels uzskaitījums. Tātad šīs ir šī staigļa augstākās izpausmes vai augstākā līmeņa īpašības, kuras mums vajadzētu tiekties izpausmes. Vidējais līmenis. Četras – atsaucība, otrais – motļuvists, tātad rūpes, jā, delikātums, dziļkapnis un uvieramnība var pārliecināts, pārliecināta izvēle. Tur bija apzināta, tad mazliet mazāk pārliecināta izvēle. Un zemākais līmenis. Nodevība, mieras gorčivists, nu, teiksim, nespēja atšķirt, vai zavisamis akružēņiem, atkarība no kārtas vai atkārtējiem, no ārtas tavas, varētu teikt tā. Un tā ir mums mīļa tēma, jā, atkarība no sabiedrības viedokļa, atkarība no mammas viedokļa, atkarība no vecāku. Pirmiņšavisiņas ir esat, nu, interešu tāda haotiska laina. Nu, lūk, šis ir cipara divi zemākā līmeņa izpausmes. Tā kā mums tas cipars divi būs svarīgs arī turpā, šienet, tāpēc es tieši izvēlēju šo piemēru, bet tātad tādā veidā katrs cipars. Es varbūt, es jau pagājušreiz rādīju, kad es vienreiz vēlreiz tātad parādīju šie saucamās un ņēnievis un račuku grāmata. Un tajā, protams, ir vesela tabula. Ja, kur katram skaitam atrodas viņa īpašības augstākā vidējā. Neizlēmēšanās izvēlēs? Jā. Nu, tāda... Neizlēmība arī. Es ņemu visu, kas nāk pēc kārtas. Teiksim... Neizvēlīgums. Ēdu neizvēlīgums. Jā. Jā, ļoti neizvēlīgums. Es ēdu visu pēc kārtas. Es neēdu, teiksim, es izvēlos apzināt tur veselīgi. Tagad es izvēlos apzināt tur augļus vai dārzumus. Nē, ko man priekšā noliek, to es ēdu. Vai tas ir McDonald's, vai tie kartupeļi, vai tie banāni, nav svarīgi. Visu, ko tik dod, tik ēdēt. Nu, man nav, es neizvēlos kaut ko. Es neveicu pats savu personu izvēlu, ja. Teiksim, ko vecāku, nu, dod vienīgi, lai es tur sētu, ja. Pašo, nu, pašo, nav svarīgi. Tā. Tātad, vai tik tālu ir tā diezgan skaidri izpratnē, jo mēs tālāko punktu nāsim bāzējoties uz to, kas ir tagad saprasts, ja? Vismaz vai ir orientācija šajos jautājumus. Tātad, nākamais
rādītājs, mums ir rādītājs 5-3, kas saucas mentālais skaitlis, mentālais process, mentālais uzdevums. Mēs varam pat piešķirt mentālo skaitu. Un mēs atkal tātad mazliet atkārtojumam. Jā, tātad pirmais mēs tur šodien runājām par fizisko veselību, jā, fiziskais ķermenis bija, jā. Mums tur bija datums, jā, datuma tieši, datums, cipars. Tad mēs otrais tikko ņēmām astralo, jā, astralo ķermeni tikko izņēmām. Tur mums bija mēnesis, jā. Un tagad mēs ņemam mentālo ķermeni, domu ķermeni. Jā, un tad skaidrs, ka mums ir gads. Tad redzam, 5-3, 5-1 punkts atbildi šī, 5-2 atbildi šī, 5-3 mēs nevaram tagad. Tāpēc mēs katrs tagad runājam un strādājam ar sava gada ciferi. Un mentālais skaitlis ir gada ciferu summa. Mans piemērs tātad bija 1, 9, 6, 4, ja? Un mēs skaitu 1 + 6 + 4, man ir 20, tas ir 2 + 0, man ir 2. Un aizskanīju piemērā mentāla skaitlis, mentāla procesa, ir 2. To jūs kāds vajag atreikināt, un pie tā tad arī var izlasīt aprakstu. Mēs pie tā atgriezīsimies atkal šī 5-3 beigās, bet tagad parunāsim par mentālais procesu. Katram cilvēkam, kā viņš notiek, un kādas mums pārnozīmē. Tātad gada skaitlis mums šobrīd šeit zelta sadrošajiem visiem sastāv 1-9. Un tad jūs rakstiet savus, tātad es varu rakstīt. Es rakstīšu 6 šoreiz kā piemēru, bet es tev arī uzrakstīt X. Jā. Un 4 galā, un šeit arī var šķiet X, jo tur katram savu skaitu būs. Mentālais process, tas ir process, kā man teikt vispār. Process, tad dzīvi domāšanas process ir ašteiktā, jā. Vienkāršot tātad mentāli tāda domāšanas process. Pirmais, tātad process notiek trijos etapos no skaitļa 1 uz skaitļa 9 enerģijā. Tas būs pirmais posms. No skaitļa 9 nākamā skaitļa, manā gadījumā 6, otrais posms. Un no skaitļa 6, manā gadījumā skaitļa 4, trešais posms. Ir būtiski šobrīd to saprast. Līdz ar to mēs redzam cilvēku skaitlisko apjomu, kam šīs process būs pienāks. Visiem cilvēkiem, kas dzimuši 1900 gados, kā to saka 20. gadsimtā, šis process ir vienāds. Un uzreiz iemetīšu interesē teikumu, ka tāda procesa nav cilvēkiem, kas dzimuši pēc 2000. gadu, kas ir 21. gadsimtā. Bet to, kas tam šim galam. Un tātad pirmais posms, kas ir jādara katram cilvēku, tas ir kā uzdevums, jā. Jāveic šis posms, viņu dzīvē ir dots, mums tas ir jāveic.
veicam viņu tā, ka pie vienas pieliekam 8 un dabūnam 9. Šādi. Lai mēs saprastu, ko tas mums nozīmē reāli. Ja? Mēs ņemam atpakaļ mūsu brīnišķīgo tabuli. Pārmaiņas, radošums, pārveidojums. Mūsu mīļais vārds transformācija. Es savu apziņu transformēju un iegūstu 9. Paskatos, kas ir 9. Augstāk apziņa. Tātad, 20. Gadsimtā dzimušajiem cilvēkiem visiem ir dota iespēja un šis dzimšanas gads, kurā viņš ir dzīves norāde, ka viņam būtu jāveic šis mentālais process pārējā no savas individuālās apziņas pašattīstoties, transformējot viņu, pieliekam 8 klāt, dabūt augstāko apziņu, kas saskaņā ar kosmosu. Ja vienkāršot, mēs jau tā varam teikt, tātad tie cilvēki, kas guļ stāvziņā, tie vajag pamosties, transformēties un kļūt arī garistīti. Un vēl ir to vārdu gaismas tātad šis process, reāli šī iespēja šiem visiem cilvēkiem dēļ, kas ir dzimušajā ar to, vai viņi viņu izmanto vai nē, tā ir viņu tālu izvēlēt. Ja principā skaidri nosaka, ka tas būtu vēlams šajā informācijā to darīt. Jo cilvēks ir iedzimis šādā datumā, un iespēja viņam ir iedot. Tātad šī apziņas, nu jā, viņš izmaina savu apziņu. Nu, caur transformāciju šī iespēja viņa dot visiem. Izmanto to, protams, kā ar savu šķirīgi, vai savu kādu neizmanto, vai izmanto tikai daļēji, vai kā tam līdzīgi. Tad mēs varam paskatīties uz šo gadsimtu kopumā, uz enerģiju 8. Kura tiek izmantota, lai mainītu šo apziņu. Ja? Enerģija 8. Mums tātad labākajā gadījumā ir apskaidrība, atklāsmes, un cilvēkiem šobrīd šāds process notiek. Ja? Savukārt, sliktākajā gadījumā, kas mums tur bija, es nav mazās. Jā. Un 19. Gadsimtā arī vēlēm kaut kā tādā hauss, un neko nezinu, neko nevar. Grantā vienāds piemērs, ka cieņa ir ekstrā ļoti labs vīna un labs šķirnis, ja? Cilvēt, nu, bez tāda, bez sapratnes, bez mērķi, bez kaut kā, tikai kaut ko darīt. Nu,
tā. Tātad, šis pirmais posms šiem cilvēkiem notiek caur apziņas pārveidu. Pasaulē harmonija.
vai caur manām darbībām es harmonizēju pasauli un izpaužu savu harmoniju. Pats esmu harmonisks, mīļošu pasaulē harmoniju, caur savām konkrētajām darbībām. Tā. Visu dzīves laikā cilvēks neveic nevienu no tā. Nu tā.
Kā mēs izskaitam 21. Gadsimtu bērnus? 20. To mēs to atņemās. Nā, ok. Vienkārši iziesim. Iziesim sapratnē šito līdz galvenie. Ja? Tā, nu tad mums tātad paliek trešais posms. Trešais posms. Tā man bija 1, 2, 6. Tātad pirmais veikts, trešais, seši, mīnus, divi vairs, piemēram. Tā! Un, nu, varbūt tagad ir interesantāk, jūs atkal pierakstīt uz savu kā neizdomums. Šie uzdevumi vairs ir vai ne? Jo tātad gads beidzās ar tātad 1, 9, tad būs x un 1, kas beidzās ar 2, kas beidzās ar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja? Vairāk iespēja nav, vēl ir 0. Ja? Ja ir 0, tad kā pēdējo uzskata to, kas ir šeit. Ja? Tātad, ja mums teiksim 1, 9, 6, tad viņam ir tikai 2 posmi. Šitas un šitas. Un pēdējais ir 6-nieks. Kad tagad es pateikšu, kādi uzdevumi ir katram ciparam. Ja? Tā, pats šis pats attieksies arī uz tiem, kas ir dzimuši 2000. Gados. Ja? Vai 2000 kaut kādā nu, no šitiem. Ja? Vai arī 2000 pacientajā. Te mums jau ir galā 9. Es atkal stāvkās ar unikstīšu, bet jūs pierakstīt, ja jūs gribat, ja? Tātad, ja dzimšanas gads beidzas ar 1, jūs arī pirms savējiem paskatīties, tas uzliek cilvēkam mentālā līmeni uzdevumu izprast pasaules vienotību un izrādīt atbildību par visu pasauli. Es pierakstīšu vienotību atbildību. Beidzis ir 2, tad cilvēks izpildos darbu, palīdzības sniegšanu visiem cilvēkiem, pareizes izvēles izdarīšanai, domāšanas līmenī. Tātad palīdz, un pareizu es neteikšu atbilstošo izvēlu izdarīt. Atbilstošo izvēlu izdarīt, jā, un divnieks. Trešais. Ja ar 3 jau beidz, tad cilvēks, ja dzimšanas gads beidz, tad 3 cilvēks aktīvi domā. Un tādi cilvēki tā kā nedrīkst nedomāt, aktīva domāšana viņam jābeidz. Šim domāšanas procesam viņam jābeidz aktīvi. Četrnieks. Tātad cilvēkam patstāvīgi jāatrodas kontaktā ar informāciju, daudz jālasa, daudz jāstudē. Mums bija informācija. Dzimšanas gads, kas beidzas ar 5, savukārt uzliek paplašināt savu redzes loku. Uzdevums paplašināt savus redzes loku. Un ir jābūt plašām pēc iespējas apjomīgākām šī te domā. Nevis koncentrēties tikai uz vienu uzdevumu risināšanu, bet aptvert maksimāli daudz jomas, lai būtu plašs skatījums. Kāds starpības 4. un 5. Jā, tu ir vienam, mēs skatīsimies tālāk, tur būs tā, vienam ir process no 4 uz 5, vienam no 5 uz 4. Ja? Viens tā kā iegūst daudz informāciju, atsevišķus gabaliņus un paplašina savu redzes loku, otrs tā kā iegūst plašu informāciju un
tā kā sakoncentrē uz sevi mazos gabaliņus savās domās. Tad ir jāiedzinās, bet man uzreiz tev, es tev varu tā atbildēt šlaik. Ja tev tas interesē ļoti konkrēti, tad es tā atbildēšu vairāk pēc tam. Jo viņi ir līdzīgi, tikai process ir no uz, uz no. Jo man liekas, ka pieteicis nevar nonākt uz ceturtā. Nu, tā kā. Nē, labi, nav. Nu, kā, ne, nevar tā, nav tā, ka tu nevar piekti, tad būt es ceturtā. Jā, jā, var, var. Var, var. Tāpēc, ka tev pieredze ir neiekrakšējā dzīvē. Tas viss nav parāžā plāk. Tātad sešinieks uzliek uzdevumu harmonizēt domas. Tātad domām jābūt gaišām, skaistām, harmonizētām, jā, harmoniskas domas. Jā, tad cilvēkam pie tā jāstrādā, lai viņš domā, ka un domā šīm gaišas, labas, tādas domas, jā. Septītnieks atkal pieprasa koncentrēšanos šaurā virzienā un jābūt dziļam speciālistam kādā darbības jomā, vai ar kaut ko nu, konkrētu nodarboties tur. Nezinu, tur zinātnieks kaut kāds konkrētā jomā, jā. Iet, kamēr tur, nezinu, vienu zinātni izdarbības uz līmenis. Astotnieks uzliek cilvēku uzdevumu būt izgudrotājiem, novatoram, jaunam ieviesējam. Kaut kas jauns, radoši, izgudrojam kaut ko, nu nekā. Un tātad devītais veidīt cilvēku interesēties par visu noslēpumaino. Tātad par kosmosu lakumiem interesēties, tā, tas, kas nav sevišķi sadzīvē, es pacienīju, kas ir darīt. Šajā prakstu, protams, ir plašāk, es pieliku tikai tā, lai var kaut ko saprast. Tātad interese, es liekšu par garību. Nu tad, līdz ar to tagad, jau mēs vēl konkrētāk varam paskatīties, ka cilvēki, kas ir dzimuši vienā gadā, viņiem, protams, šī posme sakratīs. Bet tik līdz ar kādu no vīda, vai partneriem, vai vecākiem, vai bērniem, var gadīties, ka pēdējais skaits sakrīt. Tas nozīmē, ka vismaz pēdējais uzdevums uz ko mēs ejam. Sakratīs. Varbūt, ja bērnu vai vecāku vai partneri pēdējais gads skaitas sakrīt, tad mēs kaut ko līdzīgi darīsim. Jā, mūsu mentālais process mazliet līdzināsies. Tad mēs teiksim, vēl viņš mani saprot. Es viņu saprotu, jā, bet tu tur nē, es to galīgi nesaprotu. Un šitas vispār mani nesaprot. Pilni, bet nu, domāšanas uzdevumi ir pilnīgi citi tam cilvēkiem. Vēlreiz atpaliet runa par bērniem, domā par bērniem. Tā ir pareizi. Tā, nu labi, tad mēs tagad nonākam pie tiem 1000 gadu, jā? Ko jūs paskatīties? Tātad, un, protams, tas, kas mums interesē, nu, vēl kā izņēma, tātad, es vienkārši šeit papildus pastāstīju tiem 2000 gadiem, ja? Kā izņēma, gads, protams, ir gads 1999, ja? Jo tur īpaši, nu, to gadu jums īpaši aprakstē, jo tur sablīgais devītnieka enerģijas, ja? Ļoti tāds izteikts, jā, 1999. Ka viens uzdevums, bet visu laiku pastiprinās pastiprinās, jā. Protams, arī atsevišķu aprakstu to 2000. Gadam, jā, jo tur uzsvars ir uz divnieku. Un tagad tātad, kad es sāku runāt par divnieku,
Vai, nu jau mums ir 2000, kāds mums ir 15, jā? Nu, vai teiksim, ka varbūt tiks, jā, vienīgs, kad daudz jums šajiem. Oj! Nu, tad tā, pirmkārt. Ir jāpieņem, ka procesu no 1 līdz 9 viņi jau ir izgājuši. Viņi jau piedzimst ar apziņu, kurai ir šis process iziet. Otrkārt, viņi piedzimst skaitlī divi, bez tabulas mēs paskatāmies, kuras vēl trīs līmeņus divniekam izdalīja, jā, augstākais, vidākais, zemākais. Šīs īpašības, tātad šī spēja veikt izvēli, viņiem jau ir. Nu, tie, kas vairāk vai mazāk ar bērniem saskaras, nodarbojas vairāk ar viņiem, mauzinātā vai kaut kādās grupās var redzēt, ka bērni ļoti skaidri zina, ka viņš šodien vilks rozā zeķis un nevis zils. Jā, mēs gribam par pamatojumu, kāpēc tā un kāpēc ne šitā, bet viņš māk šo savu izvēlu veikt. Vai viņam ir ļoti laba izšķiršanas spēja, viņš izšķir, tas man der, tas man nedar. Nav svarīgi, ka vairs tas vecāks nesaprot, kāpēc man tas nedar, kāpēc viņš ēdīs bietu, nevis burkānu. Ja? Tad, protams, ir pamatojums, ja vecākam būtu pietiekoši zināšanas vienalga ajurvēdā vai veselībā vai kā tam līdzīgi, viņš jau izprasta, kāpēc tas ir tā. Tad bērns to zina. Tad, ar to, ka tādi bērni piedzimuši šiem, jā, viņus un tad šie cilvēki veikusi šo. Mēs tagad dzīvojam 2015. Gadā. Un šobrīdējais laiks, kas ir tagad aizlogi, pieprasa mums, lai mēs jau mācētu arī šo. Mēs jūs tiek atzinuši, izveidojuši šo, veicam tālāk nākamos posmus, bet tā kā es būtu gribi 2000. Gads, mēs arī esam iemācījušies veikt apzināmas izvēles, izšķirt, kas ir kas un ko vajag man. Tā izšķiršana nav tāpēc, ka tas ir slikti vai tāpēc, kas ir labi, bet man ir jāizšķir, kas ir vajadzīgs man un kas man nav vajadzīgs. Ja es gribu būt, kur mēs to būtu šāvām, kur ir no rīta laba dziedātāja, tad man vajag tur klavieru stundas vai solfeģo vai kā viņš sazvanīgi iet uz mūzikas skolu. Es izšķiru, ka man vajag to. Bet man kas bija ļoti tāds futbols, ja? Tad es gribu būt labs futbolists, un man ir jāsāk skriet, nezinu, krosi vai kaut kas tāds. Un es izšķiroju un apzināti izvēlos to, ko vajag man. Es neizvēlos, tāpēc, ka tur dziedāšana ir slikta un futbols labs vai otrādi. Ja nevis pēc labs vai slikta, bet tas, kas ir vajadzīgs un piemērots man. Ja es to nevaru, tādā ir čakra matrīcas, ja man ir sasprotumi vai traumas otrajā čakrā, tad es esmu kaprīs, es apzinātu izvēlu nespēju veikt, un es nesaprotu, un šodien man patīk, un rītā man nepatīk, un šodien es gribu būt dziedātājs, un rītā es gribu būt futbolists, un arī tās gribu būt dziedātājs, un vispār. Nē, man ir pasaprīt. Aiz loga, tātad 2000. Gadā, notika šī te globālā, mentālā līmeņa domāšanas procesa izmaiņa uz skaitli divu enerģiju. Man to cilvēku tik vai negrib. Dzīve, ārēji apstākļi, viņu bīdīs un spiedīs veikt un mācīties veikt šīs apzinātās izvēles, kas ir vajadzīgs tieši viņam. Jā, man priekš mums par jāsaprot,
Tad notiek šis, nu, tur arī varētu teikt, ka ir tāda izvēle, jā, ir kaut kāds pretnostatījums, jo mēs vienu izvēlamies, vienu neizvēlamies, jā, mēs atdalam. No garīgā viedokļa tad ir teicis, ka cilvēki ļoti no sāk nodalīties tie, kuri ir izgājuši šo procesu un tie, kuri man izgājuši šo procesu. Ja, ja tie, kuri garīgi ir pamūšies, tie, kuri garīgi vēl guļi, viņi nodalās. Jūt ir iesājies 2000 gads un divnieku. Un šķiet, kā būtu
kā skolās mums bija obligātā literatūra, jā, tad man bija teikt bez šīs grāmatas izlasīšanas, un šo zināt grāmatūšanas, jā, vismaz daļēji, nu, 100% jau skolotājs, tad es ja nu vienīgi ir attīstīta intuīcija, bet vienalga tā ir tikai pusi, jo zināšanas ir otra pusi, jā, jūšana tikai vienā. Līdz ar to teikumi ir, ka šiem bērniem jāmācās ir pavisam savādā un pavisam citas lietas nekā mums. Jo ātrāk mēs, kas dzimtenes dēļ, to sapratīsim, jo mazāk būs izkropļotu šo bērnu lietu. Ja, kā mēs sakam, izkropļotu zemes zinieši. Šī brīža pēc 2000. Gada skolotājiem būtu jāsaprot, ka viņiem pašiem ir daudz jāmācās no šiem bērniem. Tāpat kā vecākiem jāsaprot, ka viņiem ir daudz jāmācās no pašu bērniem. Nu, te ir tas, ka šo lietu var pieņemt tie, kas ir izgājuši šo procesu, kuriem ir kosmiskā skausme, kas saprot, ka bērns nāk skolot. Nu, protams, tiem skolotājiem, kas varbūt māca klasē vai skolā, pieņem šo, viņam no bērniem jāmācās daudz, kas viņš tomēr skolotājs, kas stāvās priekšā, viņš kaut ko māca. Tāpat, tāpēc tieši šobrīd ir izglītības, nu, teiksim, procesa maiņa, kad ir vecā sistēma, kāda mums ir skolās, bet mums ienāk Valdorfa pedagoģija, Montessori, Kumanā pedagoģija. Un citas alternatīvās pedagoģijas metodas, jo bērniem pilnīgi citas lietas jāpūst, un pilnīgi savādā pārējā. Tā kā es esmu priecīga, ka tādā lekcijā, ka mēs apskatām cilvēku raksturojušos rādītājus, mēs jau sākam lēnām un mazām iet uz to mūsu lekciju mērķi, kad mēs beidzot runāsim par bērniem, bez šī izpratnes, mēs tā par tiem bērniem nerezinām. Mēs jau šo, principā, mērķi par iešanos runātām par bērniem jau realizējam, kur pirmās lekcijas, lai saprastu sevi, lai saprastu partneri, lai saprastu savus vecākus, lai varētu saprast savus bērnus. Nu, un izrādās, ka pirmajā desmitgadē tātad šajā, mums ir 15. Gads, jā, tad pirmajā desmitgadē, no 2004. Gada līdz 2009. Gadam. Kalendārā visi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Līdz ar to 10 gadu laikā tika izietstāt. Pirmais, jā, 1, 2, 3, 4, 5, visas pārējas no skaitļa 2. Uz kaut kādu citu skaitu. Ātri nopratīt, 10 gadu laikā, hops, izgāja šito pārmaiņu, šito. Un visiem nākošajiem 1000 gadiem tika noteikti cilvēku mentālā izvēle. Kā visa cilvēce šajos 10 gadus kādus pamatus domāšanā ielika, tādi pamati cilvēcei būs līdz pat 1999. Uz 1000 gadiem šeit mēs varējām redzēt kaut kādu veidu atspūkļojumu. Tie, kas strādāja apzināti, varēja jau būt kampus, cilvēks attīst, mentālā procesa attīstībai, cilvēks domāšanas attīstībai, uz nākamajiem 1000 gadiem. Šāda iespēja mums tika dota šajos 10 gados. Jāsaka, godīgi, es tajos 10 gados pie tam piestrādāju apzināti. Bet paldies Dievam, ka es vismaz attīstīju sēdus, un zinu, kāds kapuņš ir iespēja cilvēks. Šis te laiks, šie 10 gadi, bija unikāli,
Jo tātad katrs uz kaut ko mēs bijām vērsts. Pie tam izvēles process notika uz divām nolēm, cauri divām nolēm. Es mazliet papildus tagad pateikšu informāciju papildus, vienkārši papildus. Tas noderēs pie pilnīgi visa. Par skaitli, ne par ciparu nulle, ja, kurš ir kā ir vai no cipars. Jo tā vienkāršoti, nu tad mums katram ciparam no 1 līdz 9 ir sava enerģija. Nulle mēs neapskatījām, varētu teikt, ka ne nav savas enerģijas un nav cipara, bet ko tad viņa dara. Vienkārši tā veidā nulle uzskata par pastiprinātāju. Vienkārši pastiprinātājs. Tāpēc arī šajā gadījumā teikt, ka šajos 10 gados tātad šis te process, piemēram, 2005, aizgāja dubultā pastiprināti, ja, tāpēc arī ielikušos pamatus uz nākamām 1000 gadu, viņš bija ļoti, ļoti spēcīgs. Nu, vispār kā pastiprinātājs? Jā, vispār. Jā, kopuri. Visu. Jā, principā, tas tāds in general, pirmais, ko mēs saprotam. Un tad, protams, ka mēs skatāmies tur arī tagad, ja jūs redzējāt, un arī beigās tajā saprast, ka šur tur ir svarīgi, ka tā nulle ir priekšā, šur tur ir svarīgi, ka viņi aizmugurē. Čiek es par to runāšu, ka es runāšu par kohumīgu kodiem, es tad īsti neatceros. Protams, ka šur tur ir jau nianses, jau atšķirības, bet tas ir profesionālāk vai dzīvāk iedzinoties divas jautājumus. Ja? Citur tās nulles parasti tā, ka ja nulle ir priekšā, tad viņas neņem vērā. Ja nulle ir aizmugurē, tad viņš strādā kā pastiprinātājs. Ja, parasti tā ir. Tur ir visādi izņēmumi. Ja, tas tāds in general parastais variants, lai saprastu, ko ar tām nullēm, kur viņas likt un kur viņas ir. Un tāpēc šajos 10 gados no cilvēku domām un rīcības atkarīgs tas, kas tiks ielikt zemes pamatā un nākošajiem 1000 gadiem. Ko jums teica, ka tas kādu pamatu mēs formējām ielikām. Un jā, nu, tai grāmatiņā tur ir teikumi, protams, arī tur aprakstīts jau pirmjālīgs kaut kādu triāšu 15. un 17. Gadam. Gan kādi, gan kāds ir apskrojušies teikums, ka 15. Gadā, gan kas mums tajā gadā, ko mēs nāk, kas tagad, cik viņš aiz logu mums ir, jā, tad ko mēs, kā mēs ietekmēsimies. Un vēlreiz, es uzrakstīšu, kā tātad 2006. Gads nesaglabālas pārmaiņas, jo mēs pārgājām no 1.9.2. Un atšķiršana un izvēle, jā. Atšķiršana. Un apzināta izvēle. Tā, to varētu saukt par moto, jeb devīzi, jeb sloganu, vai kā savādāk viņu saukt, vai par virsrakstu. Nu, nākamajā 1000 gadā iznāk tā. Un mans uzdevums ir atšķirt un izvēlēties. Atšķirt. Un izvēlēties. Nu, kā mantru es varu skaitīt. Es atšķiru. Un izvēlos. Ja es patiesi atšķiru un izvēlos. Vai es esmu patiesi
atšķīris vai atšķīrusi. Un izvēlējusies vai pirmā versija, un es esmu patiesi izvēlējies. Šīs afirmācijas, kā apar godu 2000 gadam, var izmantot vēl savās meditācijās vai savās domās, vai rakstot uz lapiņām un dedzinot, vai kādu, kuram šī prakas ietriešu, ir kopi pašatīstībē. Tā mums iezīmējas mentālais process cilvēkiem. Par tiem, kas ir dzimuši 21. Gadsimtā, par tiem, kas dzīvo 21. Gadsimtā. Mēs apskatām šo jautājumu, jā, bija mentālais skaitlis, ko mēs katrs pašā tā noprindinājām. Tikko mēs izgājām cauri mentālajiem procesam, kas sastāv no trīs posmiem. Un vēl pie punkta 5.3 ir mentālais uzdevums. Jā, mentālais uzdevums. Tad, tā kā mums viss mentālais process ir dzimšanas gads, tad mēs mentālā uzdevuma ciparus nosaka, skaidrs nosaka pirmais cipars un pēdējais cipars gadā. Tad mums pārsvarā visiem pirmais būs vienīgs un pēdējais būs atskatījums. Manā piemēra gadījumā mentālā uzdevuma skaitlis ir 14, un tad atkal konkrēti atver tabuliņu, paskatās, ko tas nozīmē, un ko nozīmē, kāds ir mans konkrētais mentālais uzdevums šajā dzīvē. Ja? Tad 5-3 rādītājs, līdz ar to mums ir paveikts. 5-3. Tātad šis bija pie mentālais uzdevums. Ja? Mentālais uzdevums. Jo tad mēs pārējām pie rādītāja 5-4, un tas ir iemiesojuma uzdevums. Iemiesojuma, var teikt, reinkarnācijas, ir inkarnācijas, laikam tā būt pareizi, inkarnācijas, ir šīs dzīves, ja mēs neizmantojam garīgos termiņus uzdevums. Šīs dzīves. Rakstam atkal, kā ir saukšās savus dzimšanas datus. Mums piemērs bija 23.07.1964. Es jau būšu emocijas tepēc. Un tas ir pilns dzimšanas datums. Pilns. Un šo te iemiesojumu uzdevumu nosaka pirmais un pēdējais cipars pilnā šajā te. Tātad šeit pirmais ir 2, pēdējais 4. Ja mums ir kaut kur nulis, tad neskaitām braucums priekšu līdz pirmajam ciparam. Tātad šajā gadījumā šis uzdevums ir uzdevumi. Skaitlis ir 24. Tā kā viņam iemiesojumu uzdevumi ir vairāki, un arī tie ir tātad šeit tabulā aprakstītie, 99 gabalā, ka viņi ir. Tātad es ielieku, ka lapiņu mentālais process, ja, šeit ir teikums būtiski. Ja. Tāpēc katrs dotajā brīdī ir aprēķinājuši šo ciparu, ja? Es palaišu šo grāmatiņu, lai katrs savu teikumu var vienkārši izlasīt šo brīdī. Ja? Jo manā skatījumā tas ir pietiekoši svarīgi. Jā, tas ir viens teikums, trīs vārdi, lai jūs saprastu, kas ir šī dzīves jūsu uzdevums. Protams, viņš nebūs konkrēts, tā būs ievirze, ja? Bet lai jūs varat tālāk paskatīties. Ja? Varat tagad, varat vēlāk vienkārši brīdī ievis aksi varbūt nūkstīt, kā tam iedzīt.
ir rādītājs sauc ciparu. Nē, tas ir ciparu daudzums dzimšanas datumā. Vai ko stāst par dzimšanas datumu? Ciparu daudzums. Rakstīsim ciparu daudzums datos. Un šeit tieši ir tas, ka nulis neskaidra. Līdz ar to, nu, piemērs manējais, ja ir 2, 3, 0, 7, 1, 9, 6, 4. Tātad man ir viens cipars, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cipari man ir, viena nula. Ja, tāds ir tas pīgājiens. Un mēs varam uzreiz saprast, kā ja cilvēks bijis nula kaut kādā, nula kaut kādā 2000. Gadā, ja, tad viņam vispār ir tikai trīs cipari. Ja, šajā, šajos te. Un tas būs minūms. Jo mazāk vairs nevajag. Nav 0,0 datums vai 0,0 mērķis. Ja? Savukārt, ja nekur nav nulles, gan datums ir no 2 cipars skaitļu, gan tur mēnesis, tātad novembris, decembris, ja, gan šeit ir pilni cipari, tad maksimums mums ir 8, vai ne? 1, 2, 3, 4, 8. Nu, lūk, līdz ar to šo katrs sev ātri var saskaitīt, cik ir. Un mums ir tātad 3, 4, 5, 6, 7, 8. Un par vienam vārdam es varu pateikt, ko tas nozīmē, vai jūs varat pierakstīt. Tātad 3, ja ir 3 cipari, tad tie ir cīnītāji un karotāji. Kopumā visi cilvēki piedalās
dzimšanas datums un kalendārs bez loga. Bet, ja mēs to apzināmies, kā piemēram šodien mācoties, ja, tad mēs sākam vai nu sevi mainīt savu to, vai ar tā palīdzību atbilstošāku dzīvot, ja, vai mēs varam realizēt atbilstošāku enerģiju un neiet pie sienā, ja, vai kaut kā palīdzību. Izmantot jau apzināti šīs zināšanas. Un pie fiktā būs 5-6 rādītājs. 5-6 rādītājs. Kā atbrīvoties no ciparu negatīvajām īpašībām? Konkrēti, tad minēt dzīves ceļa skaidra īpašībām, bet principā no dažādu veidu īpašībām, jo katram ir skaidra. Kad ciparam, tātad ir cipars, šeit ir piemērs mēnesāt dzīves ceļu skaitlis. Manam gadījumā dzīves ceļu skaitlis bija 5, kāds jums bija, es jau nezinu, katrs jūs pirmajā. Pirmais, ja otrais rādītājs tas bija, jā, jūs priekšņājām katrs jau. Tātad, kā mēs skatījāmies, katram ciparam ir tie, līmeņi trīs, jā, vidējais, augstākais, zemākais, jā. Tātad zemākajā līmenī ir negatīvās īpašības, šeit skaitam. Un dzīves ceļu skaitas, tas ļoti ietekmē, un vēl iespēja, ka šīs negatīvās īpašības, kas atbilst dzīves ceļu skaitam, mums izpaužas. Nu, un tad, lai palīdzētu ar viņām tikt galā, tad var lietot šī skaitļa antagonistu. Antagonisti, kas saprotas, ir pretējais skaitlis, jeb skaitlis, kurš tā kā novērš vai likvidē šī skaitļa negatīvo īpašību ietekmi mazību, tieksim tā. Un tad es varu ātri pastāstīt, tātad cikora. Cipara, šeit atstājiet vārdu vienu vietu sarkanas. Cipara 1, antagonists ir 8, cipara 2, 7, cipara 3, 6, cipara 4, 5. Un atsevišķi apskatot cipara 9, 11. Tāpat katram ciparam ir krāsas pirmajā sarkanas, otrajai oranžas, trešajam dzeltena, ceturtajam zaļa, piektajam gaišzila, sastajam tumšzila, septītajam violēta, astotniekam rozā, devītniekam zelts. 11 nav minēts, droši vien būs pēc. Tātad, ja dzīves ceļu skaitlis ir 5, tad, lai mazinātu 5-nieka negatīvās īpašības, var skatīties uz skaitli 4, skatīties uz skaitli 4 simbolu, par 4-niekiem domāt, un tā kā 5-nieka krāsa ir gaišzila, manā piemērā, tad izmantot daudz zaļo krāsu, kas nomāks 5-nieka negatīvās īpašības. Arī šeit var paskatīties un sadalgt kopā, ka reizi mums ir pirmā čakra ar sarkanā krāsu, otrā čakra ar oranžē, trešā čakra ar dzeltenā, ceturtā ar zaļo. Piektā ar gaišzilo, sastā ar tumšzilo, violetu. Astotā mums te ir iedot rozā krāsa, un mums rozā krāsa ir garīgais sirds čakarai. Devītajā mums te ir zelts ietoks, un grūti pateikt, kas domās un devītā čakuši. Bet tāpat galvas kopā ar čakrām, ar krāsām, sapratni, ka atkal viss ir viens.
Nu, un tieši tāpat papildus ir tā, ka katram skaitam atbilst augi. Jā, varbūt to var nerakstīt, bet principā vienniekam atbilst saules puķis, divniekam gošķi kavači, trīniekam nātres, četriniekam nārvuji. Nārvuji četriniekam. Pieciniekam ozols, sešiniekam sārtā mežroze, septītniekam cigoriņa sapne, astotniekam anīs un auzas, deviņa magone, vienpadsmit pienē. Un tātad šiem te augiem enerģētika atbilst skaitļu enerģētikai, tāpēc arī viņu savstarpēji atbilstuši. Nu, par savu, ka tie ir maģiski augi. Un tos lietojot, tad pastiprinās atbilstošu skaitļu enerģiju. Ja. Vai atkal izmantojam kā antagonisti, tad slāpējas. Skatoties, ja es gribu piecinieka labās īpašības attīstīties to augu, kas atbilst pieciniekam. Es gribu piecinieka negatīvās īpašības dzēst, tad es ēdu to augu, kas atbilst četriniekam. Kad bija 11? 11? Pienē. Maskūnīgs. Anīšas un auzas. Ja jums vēl kaut kas ir? Nu, un šeit man tā grāmata nav visi, ir beigās grāmatas, ir daudz informācijas no Zurņājevas taču grāmatas par čom govori datara ždienī. Ja kādam interesē, dziļāk paskatīties. Tā, nu tad piektais lielais jautājums ir izņemts. Mums no pirmā bloka. Mums no pirmā bloka ir palikts viss trešais lielais, jā. Tur ir diezgan tāda paliela atkarīga rēķināšana. Bet, varbūt, mēs tur katrs rēķināt varam nerēķināt, ja mēs tur kaut kādā ierobežot laikā. Lai mums trešais bloks, arī pirmais. Tā, pirmais. Dzīves cikli, pīķi, problēmas personiem ieskaitam. Tā saucas trešais lielais. Apakšā mums ir seši rādītāji. Tā, iziesim tiem cauri. Pirmais rādītājs ir 3-1 dzīves cikli. Veidā nātri no operatīvi izdienu. Tātad, pastāv trīs lielie dzīves cikli katram. Viens, divi cilvēkam. Pirmais ir formējošais. Otrais ir produktīvais. Trešais ir noslēguma, jeb iekavās rezultatīvais. Un kā aprēķina? Cipēru katram no viņa. Tātad pirmais ir mēneša. Manā piemēram tikai 7. Otrais ir dienas. Tā manā piemēram bija 2 plus 3, 1, 5. Un noslēgumā ir gads. Un
vairāk kā 9 apraksti šeit no cipariem. Klāt šeit ir 1, 2, 2 un 3, 3 kurus nesaskaita kopā, ja? Jo tie vadošie skaiti, ja tie jums galā sanāk. Un šī tad būtu tad brīdis, kur labprāt vajadzētu pierakstīt. Tātad vienīgs, vienīga tēma šajā ciklu aprakstā ir aktīvs cikls, aktīvs sevis atklāšana un apliecināšana. Aktīvs sevis atklāšana un apliecināšana. Divi. Lēns cikls, laiks savstarpējo attiecību apgūšanai. Lēns, laiks savstarpējo attiecību apgūšanai. Trīs. Sevis izteikšanas un prieku laiks. Ja par ātru, tad sakiet, jā, jo es gribu. Ceturtais. Kārtības ieviešanas laiks. Pieci. Jūtu un dzīves izpēta. Seši. Laulību ģimenes un atbildības laiks ir vienkārši ģimenes un atbildība. Atbildības laiks ģimene un atbildība. Septiņi. Mācīšanās sapratne garīgie meklējumi. Astoņi. Izaugsmes, naudas un atzinības cikls. Devīni. Pašaizliecība, kalpošana un atdeve. Visatveroša mīlestība. Līdzjūtība. Viens, viens. Apgaismības cikls. Divi, divi. Milzīga potenciāla cikls. Trīs, trīs. Dziedinošās mīlestības cikls. Tas sarēķināts manā gadījumā šis cikls jūtas no
pēdējais jau 60 līdz 50. Arī uzņemšana. Tātad šitajā darba pierakstā, tātad 5. Tālāk atkal seko izlasu atbilstošu aprakstu šiem skaitļiem, kas tur ir, ja? Un saprot, ko es varētu izlasīt vēlētuši. Nu, piemēram, ja kādam sanāca pīķi skaitlis viens, ja? Šajos aprakstumos, arī kur ir viens. Tad šajā dzīves periodā, tad viennieks man bija
periodā trešajā, tātad no 42 līdz 51 gadā. Šajā periodā cilvēks cenšas iegūt ticību sev, individualitāti un jāatkarības. Prasa no cilvēka, ka viņš apgūst līderību šības, drosmi, iniciatīvu, stabilitāti, pastāvību, gribu, spēku, noteiktību, enerģiskumu un varonību. Šis laiks domāts jauniem pasākumiem, originalitāti, atklājumiem un radīšanai. Izstēlēt šo laiku vajag izmantot, lai stingri nostātos uz kājām, būtu panākums, iecerētā izpildē. Būtu līderis, vadīt, rastu sev līdzi, ņemt dzīvē stingru vietu. Vai paļauties tikai uz sevi, sevi un gaidīt atbalstu no citiem. Nu, lūk, tā kā tas var izlasīt tādu aprakstiņu, kas viņa dzīves laikā, kāds pīķis atpilst, kas viņu sagaida šajā dzīves laikā, lai viņš vieglāk varētu to ņemt vērā. Tā. 3-3. Ir problēmas, iekavās pārbaudījumu skaitlis. Problēmas, iekavās pārbaudījumu skaitlis. Tātad aprēķināšanas formula būs cita un laiks ir līdzīgs pirmā problēma no 0 līdz. 36 konstanta mīnus dzīves ceļa skaitlis. Tāpat tas. Tā pirmie. Tā, cik mums tās problēmas ir? 40. Otra. Tātad no tā cipara, kas jums te sanāca. Tad ir plus 9. Un plus 9. 2 devītnieki. Tas ir 2 devītnieki gadu periods, jā. Iznāk plus 18. Man sanāk 49 gadi, kas jums sanāk, nezinu. Trešā problēma iet visu dzīvi. Cilvēkam ir pārbaudījums. Un pēdējais pārbaudījums ir no šitā pēdējā cipara, ja kas jums sanāca no 50 gada līdz mūža vietā. Trešā problēma ar to visu dzīvi cilvēks strādā. Un tad ir trīs problēmas, kas izpaužās kaut kā. Kas dēļ? Uz dēļ dēļ? Tā ir formula. Plus 18. Tā ir vienkārši konstanta formula. Tas ir 9 gadu ciklus un 9. Redzēt, mēs te visu kaut pieskaitām devītniekus. Tāpēc, ka visi cipri balstās uz... Nu, tāpēc, ka cipari ir deviņi. Tāpēc vienkārši balstās uz deviņiem. Kā šeit formula ir, ka divreiz deviņi pieskaitē. Tā ir konstanta. Tā formula kā dūta. Tā. Tātad tas ir laika periods, cik ilgi viņš ir. Un aprieķināšanas formulas mums tāpat pretī. Tātad pirmajai mēnesis mīnus diena. Manā gadījumā ir 7. Mīnus 5 ir 2. Otrā diena mīnus gads. Man ir 5 mīnus 3. Tā trešā ir pirmais mīnus 2. Man ir 2 mīnus 3. Nu sanām kā mīnus 1 mīnus 1 vērāk vietas. Un ceturtā formula ir mēnesis mīnus gads. 7 mīnus 2 un 5. Tā. Un tieši tāpatās arī problēmām katrai ir savs apraksts. Tā ir īsāk teorētu pažīt. Bet tev esi mēnesis, mīnus gads, ir sanāk vai mīnus? Jā, repinās sanāks mīnus 1, mīnus 1 neņem vairāk, viņam cipar. Un, teiksim, nu, ja kādam no jums ir būtu ar sasklasā, ir kaut kur problēmas skaitlis 2, man ir apraksts problēmas skaitlis 2. Tātad šī problēma šim cilvēkam iet no 0 līdz 31 gadam. Ja šeit ir teikts aprakstā, tā cilvēks ir pārāk jūtīgs un ir atkarīgs no citu cilvēku vērtējumu,
apspiež sevi un savas tieksmes cenšas būt nepamanāmas, grib sajaukties ar pūli, pazemināt savu individualitāti. Šāda cilvēka īpaši talants ir smalkā uzspērama intuīcija, spēja sajust citus cilvēkus vēl pirms tie kaut ko pasaka. Tā cilvēks vairs nenozīmē palīdzību citiem cilvēkiem. Viņam jāpārvar neuzticēšanās, mazvērtība, kautrīgums, pavēršība, neuzmanība, nevēlēšanās sadarboties, aklo sakošana citiem. Pārlieku pievērš uzmanību savām jūtām un emocijām. Tas var novest pie bailēm, kautrīguma, nevajadzīgas piesardzības, nospiestības, bremzētības, nepietiekošas ticības sev. Nu, tā katrs var izlasīt aprakstu kādai problēmai, kura problēma viņam ir aktuāla visu dzīvi, kura problēma ir tajā, tajā un tajā, jeb tas ir pārbaudījums, jeb tas ir tas, ar ko tajā dzīves posmā ir jāstrādā. Ja? Lai mēs neaizējam stimulatīvām īpašībām un papīstam pozitīvām. Citreiz, es skaidrs šie var galā saprast, piemēram, varbūt divi trīnieki, varbūt kopā divi vienādi skaidri vai trīs vienādi skaidri. Nu, tad tā problēma ir ļoti izteikta un pastiprināta cilvēkam šajos periodos, vai teiksim, tieši viņa dzīvē vai šajā reinkarnācijā, ja viņš strādā tieši ar to problēmu. Cik, nu, vienvārši. Tā, cik mums vēl bija atpakaļ tie virsrakstu, tur ir? Mums vēl ir. Tā, nu, izskatās, ka mēs atstājam uz nākamo reizi, tie būs īsi, ar to mēs iesāksim 3, 4, 3, 5 un 3, 6. Jā, mēs aprēķināsim, jo tur es tā nevaru izskatīt cauri, tur ir jāaprēķina personīgais gads, ko katrs sev varēs aprēķināt. Jā. Līdz ar to būs interesanti paskatīties, kas viņam ir, kas šajā gadā viņu sagaida. Un, nu jā, tad ir dažas nianses, kā veco vibrācija vai laimes skaitas vai veiksmes kods. Tad iesāksim vēl pēdējo rēķināšanas uzdevumu nākamajā reizē. Tā. Tad šodien paldies par varenu izpratni.